Re, viss ēters ir te! Latvijas universitātes botāniskais dārzs šogad svin savu 100 gadu jubileju. Nu, un Uldis Kondratovičs ir arī viens no cilvēkiem, kas ir cieši saistīts ar to, starp citu bērnībā dzīvojis botāniskā dārza teritorijā, kādā no tur esošajā maiņā. Jā, un tur es viņam pat prātā nenāca, ka dzīves ceļi liks viņam atkal atgriezties un pašam kļūt par botāniskā dārza direktoru. Un plašāk skatieties Ulda Virziņa veidotajā sižetā. Latvijas universitātes asociētā profesora Ulda Kondratoviča tēvs savulaik strādāja par botāniskā dārza direktoru. Arī Ulda mamma un māsa bijuši biologi, tāpēc nav nekāds brīnums, ka arī Uldis pievērsies šai jomai. Savus pirmos 10 dzīves gadus reāli, fiziski, īstenībā es esmu nodzīvojis botāniskajā dārzā. Tepat dzīvojis, tepat blakus bijušajā 5. Vidusskolā, tagad Valsts Vācu ģimnāzijā gājis skolā. Tā kā pirmie 10 dzīves gadi man reāli te arī ir pagājuši starp augiem, botāniskajā dārzā, pie dīķa, palmu mājā, džungļos. Visādos interesantos aizaugušos stūrīšos. Toreiz 10 gadu vecumā Uldim neprātā nenāca, ka viņš varētu iet tēva pēdās un pats kļūt par botāniskā dārza direktoru. Iesākumā Ulds strādāja par pasniedzēju, vēlāk arī par dekānu bioloģijas fakultātē. No 2018. gada viņš ir atgriezies savās bērnības mājās, apsaimniekojot 15 hektārus lielo platību. Labsirdīgs. Man tiešām liekas, ka Uldis ir tas cilvēks, kas visiem vēl labu. Un kurš uzticās savam kolektīvam, un man kā darbiniekam tas ir ļoti svarīgi, ka uzticās tam, ko es daru, uzticās manām zināšanām, un man liekas, Uldis tiešām katram speciālistam, kas šeit strādā, redz tās labās puses un tic tam, ko katrs no mums dara. Viņa cilvēcīgums balstās uz trīs lieliem vaļiem. Pirmkārt, profesionālā gudrība, otrkārt sirds gudrība un treškārt dzīves gudrība. Un vienmēr lielos un mazos notikumos, dažādās dzīves situācijās, viņš visu mūsu kolektīvu, visus kolēģus uzrunā vienā skaistā latviskā vārdā – draugi. Un tas ir tiešām ļoti sirsnīgi, cilvēcīgi. Lai gan ikdienas darbā Uldim bieži jādomā par saimnieciskiem jautājumiem, gadās dienas, kad kopā, piemēram, ar viesiem izdodas mierīgā solī izstaigāt dārza teritoriju, ieklausīties putnu balsīs un pieķert sevi domājam šādas domas. Es domāju, ak, Dievs, te taču ir tik nenormāli skaists, un to visi mūsu paši cilvēki ir izdarījuši. Milzīgs paldies visam kolektīvam, tas ir fantastisks. Botāniskajā dārzā sastopam vairāk kā 6000 dažādu augu. Te ir sugas no dažādām pasaules malām, tajā skaitā tādas, kas ir ļoti retas vai apdraudētas. Starp citu, dārza rododendru kolekciju savulaik sācis veidot tieši Ulda tēvs. Tas, kas patīk darbā, tas ir pilnīgi noteikti. Tāds, ja es redzu sev apkārt un tūmā priecīgus un apmierinātus cilvēkus, ieskaitot kolēģus, ieskaitot darba biedrus. Es ļoti priecājos un esmu gandarīts, ja varu kaut kā palīdzēt un iedot kādu padomu savā. Nu, no tās bagāžas, kāda nu vien ir manā rīcībā, ja kopīgi varam atrisināt dažādus sākumā šķietam neatrisināmus jautājumus. Uldis Kondratovičs vada Latvijas universitātes botānisko dārzu īpašā brīdī. Tas tika izveidots tālajā 1922. Gadā un šogad svin savu 100 gadu jubileju. Uldis Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.